Sveicināt visiem teatrāļiem Latvijā. Rītā 23. novembrī spēlmaņa nakts balvas pasniegšana. Es ceru un zinu, un esmu pārliecināts, ka arī Liepājas teātrim būs liels balvu birums. Turam īkšus. Nu ko, sāksim. Spriediet paši. Un turu īkšus par visiem saviem kolēģiem, par visiem teātriem un īpaši protams par Liepājas teātri. Aiziet! Sveicināti! Mēs veicam mazu aptauju. Sagaid, lūdzu, jūs esat Liepājas teātrī bijis kādreiz? Jā, daudz reiz bijāt. Rītā ir spēlmaņa nakts balvas pasniegšana. Bet jūs no tagadējiem aktieriem ar kādu pazīstat, kas tagad strādā Liepājas teātrī? Nē, tagad jau maz pazīstu. Es pazīstu no tiem laikiem. Kurš jūs pazīst no tiem laikiem? Es pulku vispār braukāt uz teātriem, uz koncertiem. Bet tieši uz Liepājas teātri, jā? Mēs no medzis vienkārši veidu mums surpu. Bet tagad jūs tādu vienu aktu... Tagad es nav bijis. Nu, skaidrs. Un kuru aktieri jums atmiņā palicis no tiem laikiem, no aptuveni? Jebkur izrādu varbūt? Man vispār bija viena izrāda, kas jāsmējās būs. Nu? Ka tik garlaicīgi bija, ka es aizmīgu. Nu, labi, es jums novēlu apmeklēt izrādes, kuras nav tik garlaicīgs. Paldies, viss labi jums, laimīgi. Mēs veicam aptaļu par Liepājas teātri. Jūs esat bijis Liepājas teātri? Protams, regulāri, ļoti labi. Es tikko intervēju pāris cilvēks, kur vispār sen atpakaļ bijuši vai vispār nav bijuši. Rītā ir spēlmaņa nakts balvas pasniegšana. Nu, ja jūs būtu žūrijā, kam jūs piešķirtu? No aktieriem. Nu, kas jums zina? Nav svarīgi, kas tāds vairāk humora. Nu, mūsu mīļais aktieris, kā tu nezinu, kas ir Slavens. Kurš ir Slavens? Dombrovski. O, skaidrs. Nu, tad paldies. Visu labu. Nu, dzirdēji, Dombrovski. Tātad mēs turam par tevi īkšķi. Ej. Labdien. Mēs veicam mazu aptauju par Liepājas teātri. Jūs esat atmeklējis Liepājas teātri? Rītā teātra balss pasniegšanas spēlmaņa nakts. Nu, esat dzirdējis kaut ko par tādu. Kam jūs savu balsu atdot? No Liepājas teātri. Aktieriem vai izrādē? Nu, droši vien, ka precībām. Precībām? Jā. Lai jūs vārdu piepildās. Rītā mēs to redzēsim. Ir jau dzirdēts, ka daudz nominācijas būtu par precībām. Tā kā... Paldies. Gan jau, ka izdosies. Paldies jums. Reku šitā meitenē papsīt. Labdien, mēs veicam aptoju par Liepājas teātri. Apmeklēt Liepājas teātri. Apmeklēt. Jūs zināt, ka rītā ir spēlmaņa nakts balss pasniegšana. Tagad zinu. 23. novembrī. Jā. Kam jūs savu balss atdot? No Liepājas teātri izrādēm vai aktierim? Nu, kas ir nominēts šogad? Nu, nominēti vislielākās balvu birums cerams būs precībām. Esat redzējis? Jā, biju. Patika. Nu, patika. Dot balvu? Jā, dot. Un no aktieriem, kā jūs domājat? Nu? Anetei, droši vien. Berķei. Skaidrs. Precībās ļoti patīk. Jā, paldies. Paldies jums. Es Liepājas teātri. Protams. Jā, rītā ir spēlmaņa nakts balvas pasniegšana. Jā. Kam jūs savu balvu sadot? No izrādēm vai aktieriem? Nu, Jums! Nu, paldies. Es neesmu nobiļēts, bet nekas tas ir. Paldies par labiem vārdiem. Lai jums jauka diena. Par Liepājas teātri. Rītā ir spēlmaņa nakts balvas pasniegšana. Jūs ejat uz Liepājas teātri? Eju. Bet nevisai bieži. Nevisai bieži, bet nu, kam jūs tā atdot savu balsi Liepājas teātri? Izrādē kādai aktieri? Nesai Kučinskai. O, skaidrs, paldies. Tu arī vajadzēja dzirdēt. Paldies, visu labi. Lūk tā, Insi, arī tev balvu. Piešķirs. Labdien, mēs veicam mazu aptaju par Liepājas teātri. Jūs apmeklējat Liepājas teātri? Šogad neesmu. Šogad neesmu, bet vispār apmeklējat. Jā. Rītā ir spēlmaņa nakts balvas pasniegšana. Kam jūs savu balvu sadotu? Gan no bijušām izrādēm vai tagad, ko esat dzirdējis, vai aktierim kādam, kuram jūs savu balvu sadotu? Ja būtu tāda iespēja. Bujāts patīk, gods. Gods? Jā. Nu, gods ir no... Es parasti saku tā, ja gods, Bujāts, Dombrovskis un kā būtu tā sieviete. Ines Kučinska. Jā. Tad ir vērts iet. Paldies, ļoti labi vārdu. Paldies, lai jums veicās. Labdien, jaunajām māmiņām. Labdien. Maz aptauja. Mēs veicam aptauju par Liepājas teātri. 23. novembrī tiek pasniegt spēlmaņa nakts balvas nominācija. Kam jūs piešķirt savu balvu? No nominētajiem vai vispār? Vispār. Edgaram Fujātam. Paldies. Tā jau es arī domāju. Čau. Paldies.